Nina. Viņā plūst mākslinieks, grafiskās dizainers, melomāns un DJ personība. Un tagad es aicināšu Ninu, lai viņa var izstāstīt to, ko viņa vēlas izstāstīt. Dzirksteļu un īsa vienojuma pavēlniece un kurp viņa iet, viss elektrizējas. Es ceru, ka mēs visi elektrizēsimies. Nina, lūdzu, nāc. Bzz. Labvakar. jā, mans vārds ir Nīna. Es esmu, man īsti nepatīk tādi apzīmējumi, kas man jāspiež. Okay. Man nepatīk īsti tādi apzīmējumi, dažādi tituli, tāpēc man patīk teikt, ka tas ir vienkārši radošs gars, kas mēģina šeit saprast, ko vispār darīt un cik interesanti ir dzīvot. Un, ir tā, ka es esmu īstumā ļoti priecīga un pat pārsteigta par to, ka es šeit tā kā atrodos. Ir bišķiņ uztraukums, nu ir, ir. jo šī ir man, tā kā šis uzaicinājums īstenībā ir reizē izaicinājums, tāpēc, kad es nekad neesmu runājis tik lielas auditorijas priekšā, man bija pašai ļoti interesanti salikt visu prezentāciju kopā un mazliet iziet cauri tīri, kas ir vispār noticis. Un, jā, tad man stāsts šodien ir par pašizziņu, eksperimentiem, izaicinājumiem un tā kā ierasto robežu pārkāpšanu, jo ir daudz lietas, kas, ko mums stāsta, kā ir, kā vajadzētu, mums daudz lietas ieliek skolā, kā vajadzētu domāt, bet patiesībā ir vienkārši jāmēģina darīt tā kā iekšējas sirds saka priekšā. Tas varbūt citreiz ir galīgi crazy, bet tas ir tā vērts, jo man liekas, ka šeit mēs esam atnākuši vienš, lai mazliet tā kā arī izbaudīt to procesu, nevis visu laiku tikai domāt par to, kā vajadzētu būt un bišķiņ grūzītos. Tātad, nu jā, manā pasaulē cilvēki ir tā kā tāds antēns. Mēs staigājam šeit un uzturam vienkārši kosmosa viņus, mēs esam starp kosmosu un zemi, un un es ticu, ka radoša enerģija ir mūsu visapkārt. Tā kā, un tas radošais potenciāls ir vienkārši jūsu pašu uzdevums viņu attīstīt vai neattīstīt, jo mēs katrs esam unikāli. To es 100% varu teikt. nu jā, un tas ir svarīgi radoši strāvot. Kas es esmu, visbiežāk droši vien man pazīst kā DJ personība vai vienkārši DJ meitene, bet patiesībā ir tā, ka man varētu teikt, nu, tā kā man pamatnodarbošanās ir dizains, es esmu grafiskā dizainera un strādā arī par art direktoru, jeb māksliniecisko direktoru, bet nokautie leibu. Tad es paralēli esmu pašnodarbinātais un organizēju dažādas pasākumus, pieminētā jau didžijošanu, un vēl es daudz arī zīmēju. Nu, lūk, un stāsts ir par to, ka man nav liela akadēmiskā izglītība. Man ir kabatā bakalaura grāds datora dizainā, un, skolā patiesībā es mācījos eksaktajā virzienā, jo man likās, ka ar mākslu īsti kā nevar izpaust sev līdz galam. Un tad, jā. Manā dzīvē ir bijuši diezgan interesanti visādi piedzīvojumi, daļa tā, ka man patīk izpētīt un uzzināt kaut ko jaunu. Es esmu tā kā apskatījusi sevi no dažādiem rakursiem. Un viens no pirmajiem maniem tā kā arodiem bija grāmatvedībā. Es strādāju grāmatvedībā par grāmatvežu asistentu un paralēli vēl vasaras brīvlaikos piestrādāju par veikalu tā kā pārdevēju. Tad vienu brīdi es arī pat biju, jo tas jau bija augstskolā. Es biju arī televīzijas čata moderators. TV3 pa naktīm strādāju, paralēli gāju uz augstskolu un vēl pa vidu vēl bija grāmatvežu asistents. Tur māksla bija ļoti maz. Un tad pēc kāda laika es sapratu, ka fotogrāfija ir tas, kas man riktīgi aizrauj, un es sāku tam pievērsties padziļinātāk. Paralēli es, protams, dizainēju visādas lietas, un bija arī bārmen, tas bija tāds sapnis, ko man vajadzēja vienkārši izsapņot pāris mēnešiem un saprast, kas par tas ir, un tā kā pamēģināt kaut ko jaunu. Un ir arī tāda lieta kā apģērba dizains. Tas ir, to es bišķiņ vēlāk jums parādīšu, kas tur bija. Nu jā, un stāsts ir par sirdsbalsi, par saklausīšanu, kas jums īsti iekšā ir.
Un tad par mīlestības atrašanu un tā slīpēšanu caur dažādākiem, nezinu, slīpmašīnām. Tā mūzika un DJ lietas, tās tās pirmās divas manas mīlestības. Ar mūziku ir tā, ka es nenāku no īpaši muzikālas ģimenes, bet mans tētis krāja daudz lentas un pats pierakstīja liriku burtnīciņās un lika tā kā plauktiņā. Un es atceros to milzīgo skapi ar visām tām lentām un, visiem tiem pierakstiem. Viņam bija patiesa mīlestība tā kā uz mūziku. Un iespējams tas man ir iedvesmojis arī virzīties šo ceļu tālāk, kas dabīgi kaut kā atveda mani līdz DJismam, ja tā to var nosaukt. Bija tā, ka augstskolā pirmajā kursā mums bija Fukša iekšsvētības balles, un tajā bija, man ļoti patīk vienmēr, ka kolekcionēt daudz dažādus ierakstus, un bija tā, ka man uzaicināja viena kursbiedrene, iespējams, es varētu kaut ko tur bišķiņu uzlikt fonā. Tā labi, okay, man patīk mūzika, es to varētu pamēģināt. Un beigās bija tā, ka tas izvērtās par manu tiešām pirmo DJ setu klubā Depo, kur bija pilns ar dažādiem jauniešiem, visas skolas fukšu balles pārstāju UTT. Un smieklīgākais ir tas, ka tajā vakarā, man absolūti nebija nekādas pieredzes, es atnācu uz to vietu, noliku visās mantas, un es satiku Jānu Kraukli, kurš tieši šodien šeit arī ir, kas man likās ļoti tā kā zīmīgi, un viņš man ātri parādīja, šeit ir tā plei, tur tā, šito zaukšu, to tur, okay, labi, un tad viss tur kaut ko dari, un bija tā, ka tas viss izvērtās vienkārši tādā virtnē, kad beigās Jānis Krauklis sēž pretī tā kā otrā pusē bāram, ir pilna tā zāle ar visiem tiem jauniešiem, un viņš vienkārši smaida. Un es nevaru saprast, vai tas ir tā kā baigi labi vai baigi slikti. un tā, principā, tā arī iesākās man DJ karjera. Tas ir tāds smieklīgs atgadījums, manuprāt. Un šeit ir arī bildi no 2001. Gada. Pirmais DJ sets klubā Depo ar kompakt diskiem. Tad nākamā, tā kā sanāk, šeit ir tāds mazs formulas, kad tu sāc ar kādu vienu mīlestību, un tad parādās varbūt kāda cita, varbūt kāda paliek, varbūt mazliet atbīdās. Tas ir īstumā tā kā attiecībās gandrīz. Un ir tā, ka fotogrāfija ir arī viena manā mīlestībām. Es ļoti daudz agrāk fotogrāfēju ar analogo fotoaparātu, tad pārgāju uz digitālo, kas īstenībā beigās atkal kaut kā sanāca tā, ka augstskolas pirmajā kursā es iepazinos vienu kursbiedru, un es iedomāju, hei, varētu ar to tā kā taisīt mazu biznesu. Labi, pamēģinam. Un tā mēs nonācām līdz pirmajām mākslinieciskajām fotogrāfijām. Tas bija ļoti smieklīgi, jo mēs ieteipām visu mūsu draugus dažādās drēbēs un vazājām viņus visādām vietām. Un mums bija sava biedrība, aperitif, un mums bija dziļa filozofija. Un jā, mēs ar to strādājām. Un tad otra lieta par dizainu. Dizains atkal ir kaut kas tāds, kas nāk laikam no mākslinieckās puses, un es iestāju savu skolā un dabīgi atnāca viss digitālais laikmets, un man ļoti interesē, kas tas pār ir strādāt ar grafiku, tā kā pikseļi, tas ļoti aizrāva, un šeit ir kaut viena no pirmajiem darbiem, protams, visas neslīga, tas būtu baigi pa daudz. Un jā, tā ar laiku šī bija man tā kā ikdiena. vienkārši, principā, šeit tā kā tu atrodies jebkurā vietā, dators tev vienmēr līdzi, un tu visu laiku esi operatīvs, tu, principā, strādā pats uz sevi, un ir baigi labi. Tad pēc tam, pēc kāda laika, klāt jau esošajai mīlestībām pievienojās ekstrēmie sporta veidi. Ir tā, ka ar aktīvu dzīvesveidu vienmēr esi bijis uz tu, un kaut kā sanāca tā, ka ienāca Latvijā snowboards, mans ļoti aizrāva. Sākās viens tās, tad ienāca veikbords aiz laivas, kas arī bija ļoti interesanti. Tad pēc tam parādījās jau kabeļi UTT, un kaut kā es atapos mirklī, kad es vienkārši esmu jau iesaistīta sacensībās. Un principā, tā kā braucām meiteņu klasē vienu no. Un DJismas tur ar pauzēm bija un tā, bet beigās tad arī veikbords savienojas kopā ar mūziku, kas bija ļoti interesanti. Un tad pēc tam pievienojās klāt tā kā pasākuma organizēšana, kas kaut kā dabīgi vienkārši sanāca, jo es daudz spēlēju mūziku, es veikbordoju, tur principā viss tas bija tāds viens liels tā kā
komūnu, un sanās tā, ka tur ir izvērījās kaut pirmie pasākumu organizēšanas iespējas. Un tad pievienojas vēl reklāmas aģentūra, jo es saprotu, ka es ilgstoši šādu freelancā nevaru strādāt, nu tas tā kā pidžamā strādāt, 5 gadus nostrādāju, beigās apnika. Un tad es izdomāju, ka man vajag tomēr kaut ko pamēģināt savādāk, un reklāmas aģentūra varētu būt kaut kas tāds, kas ir pilnīgi kaut kas cits. Ir varētu būt jauna iespēja, iedvesma, un tā kā man bija bakalaura grāds tajā datordizainā, tad es atbildu un sākās jauns piedzīvojums. Un, šādi izsījās man pirmās reklāmas aģentūras pieredze. Nu tā vienā bildē apmēram. Es biju dizaineri šī tajā pa vidu. Tā, un nu jā, tad, protams, DJ set viss turpinājās, sākās piena laiks, es pirmā reizi uzspēlēju pienā, es jau tad precīzi neatceros, kurš tas ir gads, un aizgāja pilnīgi arī tāds jauns kamols, bija arī pāris DJ show laivā, un arī bija, ir visādi YouTube ieraksti, tas pilnīgi kaut kādu vispār citu pasauli sākās. Un tad, tad pēc tam paralēli, jā, dažādu pasākumu rīkošanu, pārstrādāju ar wakeboardu saistītu, un tajā pašā laikā es turēju uzspēlēt mūziku un organizēt pasākumu, un principā viss bija riktīgi priecīgi, piedalījās visi draugi, bija arī dažādi tā kā second hand vai lietoto apģērbu, arī inventārā balīts, un jā, tad ar laiku bija tā, kad es sāku organizēt tā kā veika nometnes Portugālē. Nu, nē, es pareizāk sakot bija tā, ka draugi vienkārši uzaicināja mani kā vienu no tā kā pārstāvjiem, kas varētu vienkārši vest cilvēkus Portugāli, jo es tur esmu bijis vairākas reizes, un tad mēs vienkārši varētu tā kā parādīt, kas par wakeboards iepazīstināt vairāk cilvēkus ar to, kas tas ir. Un tad pēc tam, protams, sākās kabeļu laiks, atkal bija ļoti pilnīgi vispār cits posms. Bija daudz sacensības braukāšana ārpus Latvijas uz Lietuvu, daudz braucām bija arī šeit, šajā bildē, mums bija arī pat viena sacensības Ķīpsalas basēnā, kas bija ļoti, ļoti interesanta pieredze. Un jā, tad tālāk. Bija vēl šī ir tāda, manuprāt, tāda lieta, ko es vispār no sevis negaidīju, bet kopā ar dažiem draugiem mēs izdomājām uztaisīt boksa maču tā kā pasākumu. Un sanāca tā, ka viss bija riktīgi pilns cilvēkiem, tiešām nāca cilvēki, kuri bez nekādas pieredzes nāca kauties. Es neesmu par vardarbīgu sportu un tā, bet, bet man tas vienkārši man likās ļoti interesanti, jo tas bija pilnīgi kaut kas savādāk. Un mums pat bija mājas briedes ciemos, par ko mēs bijām ļoti lepni. Un jā, tad bija par apģērbu dizainu runājot, man bija viena pieredze, kur es sazinājos ar mammu tā kā īpašniekiem un piedāvāju iespēju, varbūt viņi gribētu sadarboties. Un tad beigās mēs izveidojām tā kā mans dizainēts šālis, kas ir paredzēts vairāk wakeboardistiem, kas ir nosiluši pēc veika sesijas un vēlas ar kaut ko foršu sasildīties. Tad jā, otrās reklāmas aģentūras bildi. Sākās labs posms, sākās playground. Tas bija jauns izaicinājums ar mūzikālās daļas organizēšanu. Man uzdeva uzdevumu vienkārši izveidot festivālam line-up sēriju. Nu, tā kā viss, kas spēlēs tur, kā tas izskatīsies, kāda būs skatuve, kāda būs komunikācija, kā izskatīsies vizuālie materiāli. Un tāds bija mans piedzīvojums 2 gadu garumā. Šeit ir dažādas bildes, protams, tur tikāmies Carnival Youth, bija pāris pasākumi televīzijā, tad bija arī, protams, Sači viss. Tad sākās, jā, nākamie DJ seti. Halo, nespiežos. Jā, te jau, te arī ir playgrounds un ir vēl dažādas citas. Un jā, un īstenībā tas mans tas dziļākais stāsts laikam ir par māksliniecisko pusi, jo viss šis, kas šobrīd rādīsies tā kā uz projektoru, ir reāli vienkārši nācis tikai no manas sirds. Un tas ir tāds jauns eksperiments šajā visā, arī tā kā manā mazajā mūžā. Ar galdu viss sākās, kur man vajadzēja vienkārši uzzīmēt kaut ko, kas noderētu ofisam, un tad un tad tas viss izauga līdz kaut kam šādam. Tā ir vienkārši katru dienu tu zīmē, un tu veidojies, un tu skaties, kā tas viss aug. Un tas ir,
tā sajūta, viņa ir neaprakstām. Un īstenībā tas viss sākās tikai ar mazu ķēpu, ar kaut ko, ko varbūt es tā kā nebija pat domājis, ka tas kaut kur varētu vest, jo man vienmēr teikuši skolā, kad zīmēšana nav man stiprākā puse, un man nav nekāda akadēmiskā izglītība arī, tā kā tas vienkārši izaudzis par kaut ko superlielu, un šis ir viens no maniem tā kā lielākajiem darbiem. Nu jā, un tas tāds ir par pašatdevi, pacietību, elastību un sirds sekošanu, sirds balsī un mīlestību. Bija par daudz ā. Jā, paldies. Nu tā. Apmēram tā.